Re! Viss ēters ir te! Jāsaka, ka šie arfa ir liela svētki, jo ne katru dienu komponisti velta darbus šim instrumentam kā solo instrumentam ar orķestri. Komponists Rihards Dubre neslēp, ka jaunā koncerta pamatā ir jau agrāk tapis darbs koklai ar stīgu orķestru, taču tā kā tas praktiski netiek spēlēts, viņš nolēms koncertu pārstrādāt koklas vietā liekot arfu. Komponists gandarīts, ka paklausījis dažu Liepājas simfoniskā orķestra koncertu apmeklētāju ieteikumam pievērst uzmanību orķestra bedrē atraktīvi spēlējošajai sitam instrumentālistei. Dubre nolēms, ka šajā koncertā viņai jāspēlē blakus arfai skatuves priekšplānā, un tad arī radies darba nosaukums koncerts divām dāmām. Šis dāmu koncerts nemaz nav tik ļoti sievišķīgs. Prasa no izpildītāja lielu fizisku spēku. Šeit ir daudz nošu, un materiāls ir tāds virtuozistisks diezgan brīžiem. Ir ko noņemties arī arfistam, vēl arī, lai visai šai masai cauri tiktu. Savukārt sitam instrumentāliste Marta Kauliņa Pelnēna par Dubres koncertu sarežģītību ir sajūsmā. Speciāli tam pat devusies uz kārtnieka darbnīcu, lai izvēlētos skaņas ziņā vislabāko metāla plāksni. Tas ir tās kā zivs ūdenīs. Es neciešu tās programmas, kur man, nezinu, trīs šķīvs itiem pa visu koncertu, jā, es palētu tur esi. Nē. Tas ir daudz organiskāk, ir tāda liela virtuva, pa kuru tur šepēties. Man ļoti patīk. Un, protams, ir arī azarts daudz lielāks, jo tu zini, ka ir kaut kāds arī, nav tikai par mūzikas lietām jāuztraucās, bet arī par kaut kādām, nezinu, vai tu tur kaut kur nesapinies ar kājas starp statīviem vai kaut kur valsts nav ierakušās pa dziļu. Jaunajā koncertā saklausāms, kā pats komponists saka latviskas intonācijas, un tas stāstot par mīlestību. Tur jau kadreiz ir arī zibeņi un pērkoņi un lietus gāzes un arī saulaini brīži, un pēc tam varbūt arī kaut kāds gaišs miers ar smaidu sejā. Par to ir šī mūzika. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzemē.